Nu, čau, lielie un mazie, laipni gaidīt atpakaļ garāžas video. Tā pati diena, tas pats setups, tikai cits vidīgs. Tātad, šodien šitajā vidīkā mēs krāsosim plasmas. Plasti diposim, vai kā lai saka, kā lai pareizi saka, un lietiņš soklī. Tātad, jāņem nost, principā, tie sāni jau man ir noņemti nost, kur viņi palika. Sāni ir noņemti nost, kā jūs redzējāt, vai arī neredzējāt iepriekšējā vidīkā. Tie ir gatavi ņemt veco plējevu plējas nost. Redzēs, vai viņus vajadzēs sildīt, vai vienkārši tā vēlās smuk plēsīsies nost. Nu, redzēs, jāsalīmē, tur būs bišķi plasmasiņš. To mēs izdarīsim, bet nu jā, baigi labi, ka te ir ļoti vienkārši, ļoti fiksi un ļoti maz tie plasmas ir. Tātad, re, kur ir otrs plasmas, jā, spāns. Spāns tas ir otrs, tātad, re, kur priekšējā šīrme un šitais te mazais plasmasiņš, kas nāk ar šito pie šitā stikliņa. Viss, tas ir viss plasmas, kas man jānoņem, ideāli vienkārši. Super, super, pa vienkāršo un pa fikso. Tātad, jā, šitajā vidī kā plasti diposim, jūs jau thumbnailā redzat kādā krāsā. Es man nav nejausmas, kā tas izgāds, gala rezultāts iznāks. Bet vienkārši gribējās kaut ko citu, un es kaut kur šitādā krāsā Džekam redzēju mods, un nenormāli iepatikās. Vēl kaut kāds krūts liels uzlīmes uzlīmēs pa visu tos XT660. Un tā. Tā kā, nu jā, nu ko vēl vairāk nav ko pateikt. Pagaidām, es droši vien, ka es uzlikšu telefonu, uzlikšu uz timelapsu. Un tad fix timelapse viņā, jo es redzēsiet, kāds būs jau noņēmis nos visus tos plasmas. Tā kā labi, davai, 3, 2, 1. Tā, nu viss plasmas ir nos, mocis ir pliks, ritīgs plikadīd. Tā kā viss plasmas, re, kur ir aste, re, kur ir ap divi sāni, priekšējā šīrmi un tas pie priekšējā stīka. Principā, re, kur tas viss, kas arī no plasmasiem ir. Tā kā visu, jānes ir uz vannu, jo viņi ir galīgi netīri, jāliek karstā ūdentiņā mazgāties. Un tad arī varbūt vieglāk būs noplēst to plējumu nos, nomazgās un notīrīs viņus viss un tad varēs plasti dipot. Aiziet! Tā, jaunas dienas sākumus, močijam, līmējam plasmas. Tātad, kas te ir jādara? Jādara ir, vienkārši viņš ir kopā mani jāsalodē, jāsakausē. It kā izliekās ļoti vienkārši vajadzētu būt, ja? Varbūt sākumā no otras puses paņemšu, salīmēšu. Rekomanda ir savilcēji, kurus tad es arī tur uzkausēšu, sakausēšu iekšā. Rekomanda ir lodējamais, viss notiek, viss te briest, tā kā ir man galvas lampa, čīk, tā lai var ritīgi ķīmiķot,
Tā kā es nezinu, kas man te sanāks šito te, pagai, izrubīsim ārā, šito te es redzēju vienkārši YouTube, kā Džeki, vairāks vidīgs šitā te viņa kausēm baigi normāli turējās. Tā kā, kā jūs teicu, man te viņam nekas nav nekāds jātur, nekāds svars vienkārši kopā jāsakausē. Nu redzēs, sanāks, tā kā nevērtējiet pārāk strikti, ja, un nebļaujiet. Tu tādu grēc nedaru. Es, karoši, reāli vienkārši eksperimentēju. Man nav nejausmas, kas man te sanāks, tāpēc vienkārši ķīmiķojam eksperimentēju. Uzliksim kameru smuki tā kaut kādā veidā un paskatīsimies, ko mēs te varam izdarīt. Labs, pilnīgi, evo, rītīgi normāla štēle. Es nezinu, cik viņš man stingri te turēsies. Fiks jāmēģina piemočīt viens plasmasiņš klāt, principā pa daļām, bet nu reāli sakūs, viņš jau uzreiz turās. Bļēt, nu, ot pipuks. Tu ir pipuk, griezies nost. Aha. Davai ņemam lieka plasmasiņu klāt, pakausējam atkal, lai viss ir lipīgs, tā, čik, o, jā, ej tu noskāņš, man te kūst fiksi, bļā, šitā te jau neies krastā, man liekas, o, šitā te, vienkārši piecepinam viņu klāt. O. Aha. Nu ko, veič? Es nezinu, jūs varat teikt, ko gribat, bet man reāli liekas, ka ir vienkārši perfekts sanācis. Ideāli, vienkārši plaisa ir aizlāpīta, viss ir sakausāts kopā. Nu, iģiāļniks, jā, nu, protams, šeit nav perfekts, es pat paņēmu ar šito savilcēju, te pieaudzēju klāt, te viss šitā te mala iztrūk, to pieaudzēju, piekausēju smuku, te, protams, ka paņemsim, noslīpēsim, un otrā pusē, iespējams, ka lai paliek kā ir, pieslīpēs, bļien, un turās tā kā bankā, galvenais, ka, nu, protams, ja krāsotu, tad varbūt bišķi perfektāk būtu, es domāju, ka otra reize es vienkārši ritīgi mauktu, tā kā, nemaz pat slīpēt nevajadzētu, bet, nu, te noslīpēs un plasmas būs iģiāļnikā. Vot tā, lūk. Nu, ko, laikni aizināt manā krāsošanas darbnīcā. Re, kā jūs redzēt, viss ir smuki sakārts, sakarināts, tā kā vajadzētu būt čikiniekā, ir divi sildītāji, viss te ir silts un foršs. Tā kā, nu redzēs, kas mums te sanāks, nav ne mazākās jausmas pirmoreiz mūžā darbu. Nu kā būs, tā būs. Principā nepatiks plēsīgs nost un krāsos citā krāsā. Davai. Bišķi bailīgi, bet nu, aiziet. Nenormāli grūti, bļedmiņš griežās tevies stulba, jo sūdu vados. Nu es nezinu, kaut kāds pļecks jau bišķiņ te uzmetās, bet nu, pirmo kārtu smēģinātāji ritīgi pa vieglo. Gāju sāk no malām, tā kā vidīkos rādīja, lai sākumā malas apiet, un tad Nu tā pirmo vieglo kārtiņu, nu tagad ļaus pusstundu, lai nožūs, un tad jau uzmačīšu bišķi biezāk, bet nu jā, grūti noturēt, tie sūdi griežās uz riņķi, un bļēji, nu cerams, ka, bet es nu kā savālāk viņas noliku uz galdu, arī nav ķēli, nu kaut kā man viņa bija jāpakar, un lai viņa turās, nu. Nu redzēs, labi skatīsies, lai apžūst, un tad močīsim otro kārtu. Magic trick. Thank you.
Nu ko cilvēki, tas lielais patiesības brīdis ir pienācis. Mana moča jaunais izskats. 3, 2, 1, vienkārši episkie kadri. Nebūs te nekādi episkie kadri. Te būs vienkārši fiksais nogājiens, jo ir tumsa nolādēts. Un tikko, nu vienkārši vēl reāli nesanāk pabeigt to vidīgu. Tikai tāpēc, ka es kāst pēc darba, pēc pieceļos, tā ir krēsla, uzēd bišķiņu, un ārā jau ir tumsa, un neko man nesanāk uzfilmēt. Nu, principā, ņemiet tik, cik es tu jums patreiz varu iedot. Nāksies jums skatīties nākošo vidīgu no izbrauciena, kur jūs varēsiet dienas gaismā redzēt, kā tas izskatās. Bet, nu, es jums teikšu, krāsa man patīk. Reāli episki, rītīgi interesanti krāsa. Bet kas ir? Plastidips ir pilnīgs mēsls, pilnīgs sūds, jo vienīgais, kur der plastidips, ir kaut kur uz griestiem, kur neviens viņu neaiztiek. Jo viņš ir tāds, ka tik līdz tur bišķiņ nobrauks ar cīmundu vai ar ķīveru vai ar ko, visu viņš tas sūds būs atlīps. Pilnīgs. Es nezinu, man te pat kaut kur izlocīju vietām jau ir jau uzpūties, tā kā šīdais ir pilnīgs sūds. Līdz pirmajam izbraucienam un droši vien, ka tik līdz būs apskrāpēts, es viņu plēšu nost un daru kaut ko citu ar tiem plasmasiem, es nezinu. Krāsoju varbūt šoreiz, pat šitā pat plēju bija daudz labāk nekā šitais, bet nu izskatās jau krūti, jā, nu tā no tālumu. Dienas gaismā citā vidīkā es jums parādīšu vairāk, kā izskatās, bet tagad ir jāizdara vien baigā štēla. Principā, man tagad ir arī tests, pēc remonta tests ar nomainīto sajūgu, jo es te pēc pāris dienām taisos izbraukt vienu līkumu, nu kādu līkumu, kārtīgi izbraucienu, nu šoreiz gan ne ar nakšņošanu, bet bet vien tādu kārtīgi no agra rīta līdz tumsai. Rītīgi pa bezceļiem pabraukā, tā kā rītīgi būs inčīgi. Droši vien, ka pēdējais tāds izbrauciens šogad. Un jā, nu, protams, vajag iztestēt, vai viss ir kārtībā, vai sajūgs slēdzās un nekas nekur nepil, netek. Nu, izskatās jau, ka viss ir čot, ka viss ir normāli. Un ko vēl? Vēl ir jau jāiztestē mūsu tumsas gaismas, kuras vēl nav tumsā kārtīgi uz ceļa iztestās. Nu, jāpagaida, lai bišķi vēl tumšāks paliek. Aizlaidīs ielies bendžu tagad. Un tad jau arī tūl būs tumšs. Jā. Un par cik mēs esam benzīņa tankā, te gaismā varat ievērtēt to, kāda tā krāsa izskatās. Krāsa izskatās ritīgi krūti, ritīgi stilīgi. Bet jā, šitais nebūs ilgais turētājs. Nu ko, es domāju, ka ir diezgan pietiekoši tumsa, lai iztestētu mūsu jaunās lampas. Bļen, tā. Bļen, te atkal lampas spīd. Bet man liekas, tur jābūt normāla tumsiņā bišķis priekš. Labi, nav ko dirsties rubiem iekšā. Mūžu vajag pieregulēt kaut kā vai kā. Droši vien tur augstāk vai zemāk. Bļen, visur lampas ir, nav tāda normāla tumsa nekur. Nē, viņas ir reāli jālots uz augšu. Jo, nu man principā vajag tālumā labāk redzēt nekā priekšā te, nu res starpība. Nav, ir. Nē, man viņas vajag uz priekšu. Tūlīt pat uzlocīsim, bet nu labi. Šitāds te štēle. Es domāju, pie šitā arī nobeigsim vidiku. Nav ko vairs te runāt. Davai, tiekās nākošajā izbraucienā. Huhu! O, cita diršana, ka bikses novilgts. Labs.